Tātad kvalitatīva pretkorozijas apstrāde no Autospec.lv mašīna, varētu teikt, bija ideāla. 2002. Gada Mercedes. Tomēr divas dienas pilnīgi faktiski jaunai mašīnai mēs tāpatās tīrījām rūsiņas ap visiem šādiem kronšteiniņiem, visu kaut ko, to mēs visu tīrījām. Bieži vien cilvēki prasa, nu, man ir tur 2008. Gada Avensis Verso, tur jau nekas nav sarūsējis. Es varu uzreiz pateikt, ja tāda mašīna ir pirkt Latvijā, tur visticamākais, ka ne tikai būs jātīra rūs vienu nedēļu, bet tur arī šis tas būs jāmitina. Tā kā faktiski šāda te pretkorozijas apstrāde mašīnai, kas tikko kā atbrauc pie mums no veikala jauna, maksā 490 eiro. Savukārt, kur tiek tātad viss izņemt šīs te gumijas, pēc tam tiks aizpildīt visi slēgtie dobumi ar vasku un tā tālāk. Savukārt, ja tā ir kaut kāda lietota mašīna, un Dievs pasarg, viņi ir pirkt Latvijā un braukt 10 gadus šeit Latvijā, tad jums būtu jārēķinās no ar kādu 1200-1500 eiro par šādu te darbu, jo tur reāli ir jātīra rūsa, nu nepārspīlējot. Viens cilvēks strādā nedēļu pie tās mašīnas, lai tikai notīrītu rūsu, jo uz rūsas pūst virsū kaut ko. Tas ir pilnīgākais diletantisms, protams, kad ir vairākas firmas, kas to dara, bet tas ir absurds. Tad, lai mašīnu vispār kvalitatīvi apstrādātu pret koroziju, ir jānaujauc visu apakšu, jānoņem izpūtējs, visi pat kriļņiki, sliekšņi, plastmasiņas, moldingi, viss tas ir jāizjauc. Īstenībā daudz vairāk nekā varbūt kāds iedomājās. Notīrīt ar smilšu strūklu nav iespējams. Tas ir priekš tiem, kuri domā, ka to var tīrīt ar smilšu strūklu, jo smilšu strūklu pēc minūtes, pat ja to tīri uz āru pacēlāji, tur pat ja savāc ar sasūcošo smilšu strūklu, tādu pistoli, kur galā sūc iekšā, tad vienalga principā tur sakrājas, es nezinu, 5 cm smilšu. Tas ir diezgan nereāls pasākums, kā arī šīs te smilts tiek sapūstas visādās šķirbās, kuras pēc tam tās smilts lien ārā, tā kā tas ir pilnīgs absurds. Jātīra mašīna, lai kvalitatīvi uztaisītu pretkoroziju, jātīra ir ar drāšu birsti, ko mēs arī attiecīgi, tad pirmais, reku te var redzēt citu mašīnu, ja? Tad pirmais mēs noskalojam, visus putekļus nost, un tad pēc tam mēs sākam tīrīt, un šeit, piemēram, redz, it kā mašīna nav sarūsējis, tā liekas, bet šeit visticamākais ļoti iespējams, ka būs arī jāmitina. Šeit ir ar drāšu birsti jānotīra līdz metālam. Tas ir diezgan ievērojams darbs. Un šādai it kā uz pirmo acu uzmetienu izskatās mašīna, kur nav rūsējusi, bet viņa ir aprūsējusi īstenībā daudz un dažādi no vienas vietas. Protams, šo te buferu kronšteinu var, teiksim, netīrīt, nu, neapstrādāt, jo viņš taču ir noskrūvējams, pēc tam kaut kad nomaināms. Tāpat tās pusrāmas šo te mēs nost neņemam, bet tur daudzām vietām nevar tikt klāt. Tā kā, ja grib, lai kvalitatīvi tas ir izdarīts, tad viņš ir jāpaņem nost un tā tālāk. Tā kā šī te tehnoloģija, ko izpildam mēs Autospec.lv, nebūtu, nav vienkārši. Tad šī te mašīna nožūs un pēc tam sāksies tīrīšana. Visādi šādas te vietas, redzi, nebija rūsējusi. Viss te ir brūns. Šeit finālā jābūt visam ir spīdīgam. Tātad tīrīsim līdz spīdīgam. Pēc tam gruntēsim divās kārtās ar epoksīdu grunti Brunox un tā tālāk. Tas ir diezgan ievērojams darba apjoms, bet, nu jā, šī ir, mums bieži viens zvana un saka, bet kāpēc tik dārgi, tur taču nekā nav. Reāli tur ir, vienmēr tur ir, un arī šo mašīnu, kur it kā nebija sarūsējis vispārībā, kur pat pusrāms pakaļējais, šis te izstījās kā jauns, pilnīgi melns, šis te bija kā no rūpnīcas. Tāpatās mēs šo te mašīnu dažas dienas tīrījām no rūsas. Jo izveidojas dažādas ap šīm te vietām tāda rūsas pereklīša, viņi ir jānotīra. Pēc tam šeit, protams, šeit nāk visur iekšā gumijas zagluškas, tās mēs liekam uz speciālu hermētiķu pelēkā, nevis silikonu, bet cita, nu tā kā šķidrā gumija. Un pirms tam tiks aizpūst visi slēgtie dobumi. Nu lūk, apmēram šāds ir tehnoloģijas apraksts no Autospec.lv pretkorozijas apstrādei, kā arī ko tas maksā. Nu tā kaut kā, protams, ja šāda te mašīna, viņa pēc tam brauks, nu, nepārspīlējot 10 gadus, viņa varēs mierīgi braukt bez kaut kādām caurējošām rūsām. Iespējams, pēc kādiem 5-6 gadiem vietās, kur stiprinās kaut kāds, teiksim, buferis vai vēl kaut kas, šur tur būs kaut kas jāatjauno, bet, nu, nebūs jāmetina sliekšņi, nebūs jāmetina arkas un tā tālāk. Nu, tāds lūk, Autospec.lv pretkorozijas apstrādes apraksts.